Ne, viņš ir fantastisks par jo viņš kā teicu, ļoti daudz strādā un ļoti daudz arī smejās un dzer jokus. Viņš ir vienkārši fantastisks. Mēs esam Štīgu kvartets Akilone. Pirmais iespaids Franču Štīgu kvartets Akilone mūziķiem par Latviju ir ne tikai Pētera Vaska otrais Štīgu kvartets vasaras dziedājumi, bet arī augstā rīta pelda amatā vasaras tveice un varanie negaisti. Arī meža vientulība, kur kaut visu dienu var gatavot jauno koncertu programmu. Ne visi muziķi grib spēlēt mūsdienu muziku, jā. Viņi priekšām spēlēt, ir tādas mūžīgas vērtības, zināmas, kā saka, un tas to cilvēku zina labāk un sapratīs. Bet aizniet pa tādiem jauniem ceļiem, jā. Viņiem es sastapšanās ar latviešu muziku, protams, pirmo reizi. Netnēm jau bija savulaik plānots spēlēt tieši otro kvartetu, un tāpēc tas viss tā sakrita. Jā, es domāju, ka tā ir tāda... Pirmā reize pagaršot šo latviešu komponistu mūziku, un tad jau mēs viņu noteikti arī spēlēsim vēl daudz kur citur. Latvijas gaisotnu mūziķiem ir arī ciešā radošā tuvība ar komponistu Pēteri Vasku, kad var meistaram aicāt par Štīgu kvartetu niansēm. Mēs redzējām jūru, dzirdējām Latvijas putnus mežos. Tie nav tieši tādi paši putni kā Francijā. Amatciemā meža vidū apkārtnes sniedz papildus dimensiju par Vaska mūziku un vēl komponists ir tik tuvu. Koncerta centrālais notikums Pētera Vaska fonda pasūtinātā jaundarba Andra Dzenīša 4. Štīgu kvarteta iekšpus Elīzijas ārpus pirmatskaņojums. Šajā skaņdarbā ir tiešām jūtams tāds viņa kā komponista briedums. Ir, protams, viskaut kas jauns un aktīvs, īpaši pirmajā skaņdarba daļā, kas ir ārkārtīgi ritmiska un ar ļoti sarežģītu saspēli. Šeit tu esi brīvs, un lai tu tiktu klāts tam skaņdarbam, un viņas grib tikt klāt un grib to izprast. Tad tur neskaits stundas, bet tas ir vienkārši nu, tāds brīnišķīgs radošs process. Koncertā atskaņos arī Francijā dzīvojošās ķīniešu komponistas Shu Yi Opus, kas radīts īpaši kvartetam un atklāja kvarteta nosaukumu Akilone – gaisa pūķis. Koncerts 12. augustā 7. vakarā mazajā mežotnes pilī. Ilze Stranga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.